Darba nedēļas noslēgumā Talsos ieradās labklājības ministrs Gatis Eglītis un ministrijas parlamentārā sekretāre Evita Zālīte Grosa. Viņu vēlme bija iepazīties ar jaunizveidotā novada sociālo infrastruktūru. Kā tiek organizēts sociālā dienesta darbs, kā tiek organizēts bāriņties darbs, kā tiek organizēti nu jau lielākā novadā sociālie pakalpojumi, nu, kas ir svarīgi tiksim, cilvēkiem ar invaliditāti, funkcionāliem, garīgi raksturu traucējumiem, senioriem. Ministrs tika iepazīstināts ar dienu iepriekš pieņemto Talsu novada domes lēmumu apvienot nu jau bijušo četru novadu, sociālos dienestus un bāriņtiesas. Tā paredzēts uzlabot darba efektivitāti, vienotus principus visā teritorijā un vienotu pakalpojumu pieejamību. Saprotiet, agrāk bija ļoti dažādi sociālo pakalpojumu, gan dāsnums, teiksim, pašvaldības katra lēma, teiksim, ko piedāvāt, ko nē, cik daudz apmaksāt, piemēram, sociālos pakalpojumus, tagad ir jāvienojas par kaut kādu vienu nu, kopēju redzējumu. Ministra vizītes laikā pārunāta ne tikai situācija Talsu novadā, bet arī virziens, kādā valsts skatās sociālajos jautājumos. Pozitīvā ziņa bija tā, ka pirmo reizi dzirdējām, ka Labklājības ministrija ir uzrunājusi arī veselības ministriju kopējā sadarbībā dažādu šādu tipu jautājumu risināšanā. Tāpat mēs pārunājām jautājumus, kas ir saistīti ar bāriņtiesas darbības nodrošināšanu, sociālo darbinieku atalgojumu, ja tā var teikt, jautājumiem un vispār darbinieku politiku. Akcentējām tās problēmas, kas mums ir saistītas gan ar infrastruktūras attīstību, gan deinstitucionalizācijas procesu, veiksmīgu virzību un realizāciju. Ministrs solīja, ka attiecībā uz pašvaldībām nākamā gada budžetā negatīvu pārsteigumu nevajadzētu būt un iezīmēja risinājumu algu jautājumā. Ministrija no 1. Janvāra būtiski palielināsim atalgojumu līmeni sociālās aprūpes centru darbiniekiem gan valsts, gan pašvaldību. Un mēs skatīsimies varbūt arī kā valsts, mēs varam līdzfinansēt arī mazliet arī sociālo darbinieku algas. Savas vizītes noslēgumā Talsu novadā ministrs devās arī uz bāriņtiesu un nodarbinātības valsts aģentūras Talsu filiāli. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, TV9 Pakalni.